Re, viss ēters ir te! Līdz ar klātienes mācību atsākšanos likumsargi sākuši reidus arī skolās, lai pārbaudītu, vai jaunieši nav apreibinošo vielu iespaidā un novērstu tabakas izstrādājumu un narkotiku izplatību mācību iestādēs. Profilaktiskās pārbaudēs un reidos policistiem palīdz narkomānu un cigarešu kontrabandistu biec dienesta Suns Darvins, kurā kontā pēdējā laikā ir vairāki pamatīgi ķērieni. Stāsti Judīti Čunga. Darvins ar savu saimnieku kinologu pirms maiņas vingrinās. Darvina darbs ir saost narkotiskās vielas un cigaretes un ķert bēgošos likumpārkāpējus. Pārinieks strādā visur, kur vien vajag suņa ožu. Skolās pie nepilngadīgajiem bieži vien atrod cigaretes, elektroniskās cigaretes un veipus. Meklē. Jā! Jā, super. Vēl nav atgadījies tā, ka es aizbraucu uz skolu, ka nekur neko neesmu atradis. Vai nu cigaretes, vai nu narkotikas, vai lietotājs pats vienmēr ir trāpījušies. Ir arī tādi, kas savu vainu nekādā gadījumā negrib atzīt un sauc, kā es smējos, zvana vecākiem, zvana advokātiem un visādiem brīnumiem ar tādu domu, ka viss ir kārtībā un Suns ir muļķis un kinologs vēl lielāks muļķis ir. Sagaidot analīzes, arī vecāki saprata, ka tomēr nav labi. Suns ļoti reti ir kļūdījies. Kinologs viņš jau ir 17 gadus. Suņi viņam bijuši kopš bērnības, un dienestu bez suņa policists nevar iedomāties. Bez apmācītas suņa būtu ilgi jāmeklē, kur kontrabandisti slēp narkotikas un nelegālās cigaretes. Ietaisītas tādā slēpnīga krēslā. Autovadītāja un patiesībā ar suni tas bija burtiski nepilnas 10 sekundes, ka man suns norādīja, ka to krēslu ir bišķīt jāpapurina līdz. Un, protams, atradat diezgan daudz narkotiskās vielas. Tad ir kafejnīcas, slēpņi, kas ir teiksim, mežā saslēpti, pa vilcieniem braucu. Teiksim, Darvins man ir iemācījies jau tā, ka teiksim, pa ogļu vagoniem viņš lēkā pats. Kā rēķina kinologs, ja saliktu kopā visas nelegālās cigaretes, ko pārinieks ir saodis, tās būtu jāved ar smagajām automašīnām. Vasaras sākumā tur bija 15 miljoni gandrīz. Tā kā, un tur bija visā vairākās fabrikās esmu piedalījies, kur aiztur un izeja materiālus, kur pat 4 miljoni, 7 miljoni ir. Tā kā, un narkotikas, es domāju, manā mašīnā varētu būt salikt visas. tā kā, daudzumi ir lieli. Ņemot suņa dzīves, domāju, suņa dzīves ilgumu, es domāju, izdarīs viņš ir ļoti lielu labumu. Abi kopā jau ir 7 gadus. Darvins ir kinologa privātais suns, kas uz patapinājuma līguma pamata pieņemts darbā valsts policijā. Sēdi. Dod 5. Sēdi. Tad, kad Darvinam bija 9 mēneši, viņu gribēja izbrāķēt. Izbrāķēt ar tādu domu, ka nav viņš derīgs dienestam, vispār nav vajadzīgs un negribēja viņu pieņemt, bet Tagad, kad satiek uz to izbrāķētāju, tad mēs šatā viens ar otru sasmīnamies un sakam, ka redziet. Vēlies. Jā. Guļī. Vēlies. Vēlies. Jā, šurp. Darvins saņēmis godalgas starptautiskās sacensībās. Balvās vienmēr ir kāds kārums. Par labu darbu pienākas arī rotaļlietas. Bet tagad, kā viņš jau ar pieredzi, viņš atrod un vēl pats jau pats var redzēt, ka viņš jau, nekas nesanāca jums, redziet, es varu. Vieta. Judīte Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.